Tradicionāli martā dziesminiece Austra Pumpuri ar Austras bērniem aicina uz ikgadējiem svētkiem Austras dienām Liepājā un Rīgā. Tie nav parasti koncerti, bet gan dvēseliskas sadziedāšanās, kurās pazūd laiks un valda Austras mistērija. Ko par šo fenomenu saka viens no senākajiem Austras bērniem Arnis Miltiņš un komponists Imants Kalniņš, par to visu RTV kanālā sestdien pulksten 12. aizputes TV raidījumā Dzīve pa notīm.